Re, viss ēters ir te! Šobrīd esmu sazvanījis Ventspils galveno treneru Kārli Mužnieku, kurš pie Ventspils komandas galvenā trenera stūras atgriezies pēc 8 gadu pārtraukuma. Labrīt! Labrīt! Nu, pirmkārt jau apsveicu ar šo panākumu vakardienu un kopumā FIBA Eiropas kausā 6 uzvaras un nevienu zaudējumu. Papētīja statistika sailītais 4. Labākā punktu guvējs starp visām 56 komandām. Alders Latvijas basketbola līgā 11 spēlēs 10 uzvaras. Vai var teikt, ka sezonas sākums ir izdevies? Domāju, ka jā, bet tenī pašā laikā, pareizi jūs teicāt, tas ir sezonas sākums un sezona turpinās un uz priekšu mūs gaida, protams, sarežģītāks dzīve, grūtāks spēles un noteikti arī mūsu komandai ir vēl jāprogresē. Galvenais mērķis bija sasniegt Eiropas kausa šo tev nākamo kārtu, nākamo posmu. Tagad tas ir izpildīts. Kādi varbūt ir izkristalizējušies tie nākamie mērķi šajā turnīrā tieši? Jā, nu es domāju, ar nākamo grupu, jā, mums noteikti spēles būs sarežģītāks. Sistēma ir tāda pati, 4 komandas iet kopā un 2 labākās kausējās play-offiem. Un tā kā es domāju, ka noteikti katrs spēlētājs un arī treneri, ieskaitot mani, grib katrā spēlē parādīt savu labāko sniegumu un uzvarēt. Un, protams, mēs ejam soli pa solim, katra spēle svarīga un mēs noteikti... Zemapziņā mēs gribam arī tikt tālāk. Nu, jau zināms, ka nākamajā kārtā pretiniekos būs Nimburga un Antverpena. No Nimburga vēl nesen spēlēja ULEB Eiropas kausā. Vai ir izdevies izpētīt jau pretiniekus un ko varat par tiem pateikt? Jā, nu, kā jau es pieminēju, ka noteikti šī nākamā grupa būs daudz sarežģītāka un komandas stiprāks un spēlēt būs grūtāk. Tā sīki, protams, pretinieks izpētīts nav, bet ja Nimburgi jau ir zinām labi mūsu skatītājiem un arī man, ja, jo viņi ir VTB līgas komanda un arī, kā jūs pareizi pieminējāt, tie spēlējas Eirokausos. Ja. Tā kā es domāju, tā sīka analīze vēl veikt nevar, bet es domāju, būs interesanti un tādī pašā laikā nebūs viegli. Ja. Jā, bet es papētīju nākamo posmu kalendāru sanāk 3 spēles pēc kārtas pa vidu. Tas dod kaut kādu savā ziņā priekšrocību mājas spēles tieši? Nu, es domāju, ka šāds ir kalendārs un mums ir jāpieņem, kāds viņš ir. Un ja mēs tā var teikt tā, ja mēs tiksim tālāk, tad šis kalendārs būs veiksmīgs. Ja ne, tad ne. Bet, nu, grūti prognozēt, kā tas būs. Vēl viens jautājums noteikti nesen bija vētra Ventspilī vai basketbola zālē viss kārtībā jums vietā? jā, viss bija kārtībā, skatītāji bija sanākuši un bija patīkama laba atmosfēra un tā kā Ventspilī viss notiek un viss ir normas robežā. Par sastāvu, īsti pirms sezonas teicāt, ka sastāvs nokomplektēts par 80%, par cik procentiem tagad jūs varētu teikt, ka nokomplektēts, nu, ar Demjeru Ficu ir pagarināts šis pārbaudes laika līgums, cik es saprotu? Jā, tieši tā, viņi pagarināts jau uz mēnesi pārbaudes laiks līgums pēc apusējas vienošanās un ceram, ka šis spēlētājs progresēs un paliks mūsu komandā, bet tādī pašā laikā mēs noteikti piedalāmies arī tirgu, ja, kur notiek vēl šādi tādi spēlētāji aprite, ja, un ja varbūt parādīsies kāds mūsu interesējošs spēlētājs, tad izmaiņas varbūt arī mūsu komandā. Neliela izmaiņas, tā varētu teikt. Tātad 95% vai 99%? Nu, tas nav prognozējami. Ja, tikpat labi var arī šis spēlētājs kāds neparādīties, ja, jo mūsu spēlētāji, kas ir dotajā komandā, ir labi strādā, ir paveikuši labu darbu, bet, kā jūs teicu, priekšā ir vēl daudz darāmā un spēles paliks arvien grūtāks, un līdz ar to varbūt kāds papildinājums būs vajadzīgs.